Daugavpilī jau 8. Nedēļu turpinās gripas epidēmija, un acīmredzot tagad ir otrais vīrusu gadījumu Vilnis, tāpēc epidēmijas beigās vēl nav novērojamas. Pēc epidemiologa Nonnes Valušanas teiktā pagājušajā nedēļā Daugavpilī reģistrēti 432 gripas gadījumi uz 100 tūkstošiem iedzīvotājiem. Epidēmija paziņota, jo ja šādā gadījumā ir vairāk nekā 100. Attiecīgi šodien epidemiologiskie slieksni pārsniedza 4,3 reizes. Turklāt slimnieku skaits pagājušajā nedēļā ir vairāk nekā iepriekšējā. Vairāk slimo ne tikai ar gripu, bet arī ar akūtās elpošanas sistēmas slimībām. Arī pieauga slimnieku skaits ar gripu slimnīcās. Tiek ārstēti 112 cilvēki. Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes loceklis Reinis Joks apstiprina, ka vēl nav paredzams, kad beigsies epidēmija. Speciālisti uzsver, ka vakcinācija pret gripu ir ieteicama ikvienam, taču epidemiologi īpaši aicina vakcinēties tos cilvēkus, kuriem saslimšana ar akūtām augšējo elpceļu infekcijām norit smagā formā un ir augsts gripas komplikāciju risks. Jau ziņots, ka šī gada gripa Latvijā pārsteigusi pat pieredzējušus vīrusu pētniekus. Saslimušo skaits nav pārāk liels, kas vedina domāt, ka epidēmija šādi lēzeni Latvijā ilgs līdz pat aprīļa vidum.